Esiet sveicināti, tā šķiet ir jāsāk un uzreiz jāatklāja, ka šī būs brīnišķīga diskusija. Diskusija, kurā mēs satiksimies ar dažādiem viedokļiem un spēsim atbildēt uz vecāku uzdotiem jautājumiem. Un šī diskusija ir veltīta pavisam vienkāršam sauklim. Es audzinu viens. Jā, savu atvases vairākas, un, protams, ka nereti mēs saskaramies ar tik daudz jautājumiem kādā krīzes dzīves situācijā, uz kuriem mēs atbilžu virknē lielās atbildes nevaram atrast uzreiz, bet tās ir vajadzīgas šodien un tagad. Tāpēc visi sociālo vidū skatītāji, klātesošie mūsu draugi un tie, kuri diskutēs, man gribas teikt jums labdienu, bet Bērnu aizsardzības centra bērna un pusauģu uzticības tālrunis 116 111, tas ir jāliek uzreiz azotē ikvienam un jāatceras, ka šo kampaņu organizē Es audzinu viens, un šis tālrunis ir pieejams katru mīļu brīdi, 24 stundas diennaktī, ja tas ir nepieciešams. Tātad 116 111. Protams, ka mūsu mērķis ir veidot atklātu un praktisku tiešraides sarunu, kurā mēs centīsimies atbildes rast uz vietas un, kā jau es sacīju, uz vecāku uzdotajiem jautājumiem. Un ko gan es viens šeit neizdarītu neko, bet man ir tas prieks jūs visus uzrunāt. Kaspars Markševics būšu tas, kurš šo visu kompāniju saturēs kopā un mēģināsim virpuļot pa dažādiem koridoriem, labirintiem un patiesi darīt to tādā pavisam cilvēciskā veidā. Un šodien kopā ar mani šeit šajā diskusijā piedalās Reinis Uzulnieks, labklājības ministrs, Anda Sauļūna, Bērnu aizsardzības centra vadītāja vietniece, Ilona Bērskalna, Tiesību administrācijas juridiskās palīdzības nodrošināšanā nodaļas juridiskā konsultanta. Sveika. Sveika. Un tad mums tālāk ir Inga Ozola, Tiesu administrācijas valsts kompensācijas cietušajiem nodaļas vadītāja. Sveiki. Faila Abasovā, certificētu mediātoru padomes priekšsēdētājs, certificētu mediātors, kā arī zvērināts advokāts. Jā. Viss vienu vietu. Labdienu. Esam sasveicinājušies, esam gatavi sākt šo visu, bet, protams, kā katros lielos notikumos ir jādod vārds galvenajam runātājam. Vismaz pašā startā. Reini, vārds tev. Jā, paldies par doto vārdu. Sveicināt visi klātesošie, sveicināt tie, kas ir pieslēgušies online. Man ir tiešām tas gods būt šeit, vai runāt par tādu kā ļoti jūtīgu, emocionālu tēmu, kā es audzinu viens, jo tā ļoti daudz ir tie vecāki, kas audzina šos bērnus, vai vienu bērnu vai vairākus vieni, un viņi tiešām saskarās ar daudz dažādām, gan no sabiedrības diskriminācijām, gan arī problēmām, un arī man ir ļoti daudz šādi pārsvarā, gan tās ir māmiņas uzrunājušas par dažādiem atbalsta mehānismiem, un nesen tik veikts arī pētījums par atbalstu iespēju šādām ģimenēm, un tur arī izkristalizējās gan ekonomiskās problēmas, gan emocionālās problēmas, un ļoti daudz kopīgs tieši iezīmējās šiem vientuļajiem vecākiem, kas audzina bērnu, ka viņi vēlās, pieņemsim, vasarā atpūsties, pavadīt laiku ar sevīm. Bieži viņas saskarās gan ar ekonomiskām problēmām, gan nosodījumu no sabiedrības, tāpēc man ir tiešām prieks, ka mēs šādu kampaņu aktualizējam, un es ceru, ka arī sabiedrība, gan arī no valsts puses mēs varam darīt visu, lai gan emocionāli, gan dažādā veidā atbalstītu šādu ģimeni, kur ir vecāks audzina bērnu viens. Tā kā super, un es ceru uz interesantām diskusijām, uz ieteikumiem un domnīcas apmaiņu, kā mēs varētu virzīties uz priekšu un šāda tipa vecākiem palīdzēt. Paldies, Reini, labklājības ministrs Reinis Uzulnieks. Ar šādiem vārdiem, Zelta, mēs arī sāksim šo visu, un, dārgās dāmas, esam atvērtas, atklātas, kā es sacīju, pavisam vienkāršā valodā, tā lai ik viens vecāks, kurš šobrīd ir kopā ar mums, ātri un viegli šo visu var uztvert. Būs arī ministra kungs jums vairāk jautājumu, bet sāksim ar Tiesu administrācijas valsts kompensācijas cietušajiem nodaļas vadītāju Ingu Ozolu. Kādos gadījumos pienākas valsts kompensācija, kā iesniegt valsts kompensācijas pieprasījumu, lēmumu piešķiršana valsts kompensācijām un tie termiņi, cik tad ilgi ir jāgaida līdz izskata manu lietu, un kas notiek ar piedziņas gadījumiem. Varbūt no viena gala mēs varam sākt. Kādos gadījumos pienāks valsts kompensācija? Lai saņemtu valsts kompensāciju, ir nepieciešams, lai būtu uzsākts krimināla process, persona būtu atzīta par cietušo
un iestājies kāds no likumā par valsts kompensāciju cietušajiem noteiktajām sekām. Respektīvi, lai būtu personas nāve iestājusies, cietušajiem nodarīti smagi vai vidēji smaguma miesas bojājumi, aizskārta cietušā likumība vai dzimuma neaizskaramība, cietušais ir cilvēktirdzniecības upuris vai cietušais inficēts ar cilvēku imundeficītu vīrusu HIV un B un C hepatītu. Un kā iesniegt šo visu padarīšanu? Kā man kā vecākam darīt? Kā man rīkoties? Valsts kompensācijas pieprasījumu var iesniegt 3 gadu laikā no dienas, kad persona ir atzīta par cietušo. Lai iesniegtu, ir nepieciešams aizpildīt valsts kompensācijas pieprasījumu veidlapu. Šo veidlapu ir iespējams dabūt tiesu administrācijas mājaslapā, mūsu klientu apkalpošanas centrā. Tāpat arī var lūgt izsniegt procesu virzītājam un lūgt palīdzību aizpildīt. Kā arī var vērsties sociālajā dienestā, kur saņems palīdzību gan veidlapas iegūšanai, gan aizpildīšanai. Procesu virzītājs izsniedz izziņu, un, ja ir pieņemts gala nolēmums, tad pievieno procesa virzītāja gala nolēmumu, respektīvi spriedumu vai prokuroru priekšrakstu par sodu. Un tad šos dokumentus pievieno un iesniedz administrācijā. Kas notiek ar tiem termiņiem? Allaž vecāks var sabīties. Tas būs ilgstoši, ļoti nogurdinoši, vēl jau vairāk tie labirinti ir tik sarežģīti. Kā tiek izskatīta tā lieta? Cik ātrā laikā? Viss ir atkarīgs no tā, kāda veida kvalitāte ir iesniegtajiem dokumentiem. Ja ir tā pilnā pakete, respektīvi ir gan aizpildīts korekti valsts kompensācijas pieprasījums ar visu norādīto informāciju, kā arī ir iesniegta procesa virzītāja izziņa, šis process ir samērā ātri, un lēmums tiek pieņemts ātri. Savukārt gadījumos, ja trūkst kāds no pievienojumiem dokumentiem, respektīvi nav šī procesa virzītāja izziņa, tad lēmuma pieņemšanas termiņš tiek apturēts, un mēs pieprasām paši šo izziņu procesa virzītājam, un tad attiecīgi lemjam, tad, kad mēs esam saņēmuši informāciju. Bet kopumā lēmuma pieņemšanas termiņš ir noteikts 30 kalendārās dienas no pieprasījuma saņemšanas, un attiecīgi viņš apturās. Un tad, kad pieprasa papildu informāciju un atjaunojās, tad, kad saņem. Savukārt izmaksa tiek veikta 30 dienu laikā no lēmuma pieņemšanas dienas, bet praksē tas notiek daudz ātrāk. Vai šie dažādie gadījumi, kas dzīvē mēdz būt, viņi ir sadalīti kaut kādā veidā pa kategorijām, vai tomēr mēs visi esam vienā katlā? Ja doma ir tāda, ka ir kaut kādi kritēriji, kad izskata ātrāk vai nē, mēs jau to stāstu nezinām. Mēs skatāmies dokumentāciju un tiklīdz ir visa informācija, tā mūsu darbinieki aktīvi strādā, lai nekādi uzkrājumi nebūtu ar pieprasījumiem. Bet gadās arī tā, ka nedēļas laikā. Skaidrs. Paldies, Miš. Uzreiz viens konkrēts jautājums. Vai pienākas bezmaksas juristu palīdzība no valsts mammai, kura audzina bērnus viena, kurai nav ne pagaidu aizsardzības, ne trūcīgais vai maznodrošinātais status? Nelielai atkāpēji varbūt izskaidrošu, kādiem ir jābūt kritērijiem, lai saņemtu bezmaksas valsts nodrošināto juridisko palīdzību. Pirmais kritērijs ir, kad personai ir jābūt trūcīgs vai maz nodrošināts mājsaimniecības statusam. Šo statusu izvērtē sociālais dienests pēc dzīves vietas, un pie mums ir jānāk ar jau gatavu sociālā dienesta izsniegtu izziņu. Otrais kritērijs ir, ja persona atrodas pilnā valsts vai pašvaldības apgādībā, un tad pie mums ir jānāk ar šīs iestādes, vai tā ir valsts kāda sociālā iestāde, vai tā ir arī brīvības atņemšanas iestāde, ar iestādes vadītāju izsniegtu izziņu, ka šī persona atrodas pilnā valsts vai pašvaldības apgādībā. Un trešais personu loks, kam pienākās bezmaksas juridiskā palīdzība, ir personas, kas pēkšņi
ir nonākušas tādā situācijā un materiālā stāvoklī, kurš liedz aizsargāt savas tiesības un tiek liekta savu tiesību nodrošināšana. Šī ir tā saucamā īpašā situācija un attiecināma uz personām, kuras pēkšņi ir nonākušas krīzes situācijā. Likumdevējs mums ir devis instrumentu vērtēt katru konkrēto situāciju. Mēs ļoti nopietni izvērtējam visu situāciju kopsakarā. Piemēram, pie mums var vērsties tādā krīzes situācijā, ja pēkšņi ir kāda krīze notikusi ģimenē, ja pēkšņi ir samazinājušies ienākumi, nereti tas notiek, kad tiek šķirtas ģimenes, kad pēkšņi ģimene apgādā konkrētajā brīdī viens vecāks. Un ir palielinājušies, piemēram, izdevumi, ir pasliktinājies veselības stāvoklis. Ja? Šī krīzes situācija tiek vērtēta uz konkrēto brīdi. Galvenais, ka tas ir noticis pēkšņi, kas ir pasliktinājis personas kādu situāciju. Tiesu administrācija izvērtē visus apstākļus katrā lietā individuāli. Mūsu rīcībā arī ir datubāzes, mēs pieprasam paši informāciju. Ja ir nepieciešama papildus informācija no konkrētas personas, mēs arī to daram. Bet kopumā mēs ļoti ātri, objektīvi izvērtējam visu situāciju un arī pieņemam lēmumu. Atbildot uz konkrēto jautājumu mammai, gadījumā, kad mamma audzina viena pati vairākus bērnus, un šajā jautājumā nav īsti saprotams, vai viņa vērsties sociālajā dienestā, bet viņa saprot, ka saņem algu, kas ir lielāka par minimālo. Šajā gadījumā es noteikti ieteiktu šai personai vērsties tomēr sociālajā dienestā, un lai sociālais dienests izvērtē viņas materiālu situāciju, jo sociālais dienests savas kompetences ietvaros vērtē visu mājsaimniecībā esošo personu ienākumus. Tostarp arī šo summu kopējo dalot arī uz bērniem. Ja? Un varbūt tomēr tur sanāk maznodrošinātais status. Ja? Tā kā nav teikts, ka neatbilstīs šim statusam personu konkrētajā situācijā. Vēl ir būtiska lieta, kad ļoti vēlams, ja gadījumā sociālais dienas atsaka šo trūcīgo vai maznodrošināto statusu, pie mums vērsties ar šo atteikumu, jo mēs vērtējam tos apstākļus, kāpēc šis status netiek piešķirts, un nereti gadījumos šo statusu arī nepiešķir objektīvu apstākļu dēļ. Ja? Tā kā es tomēr uzdrošināšu vecākus vērsties sociālajā dienestā, nebaidīties, varbūt vēl kāds pabalsts pienāks, ja šeit ģimenei konkrētajā krīzes situācijā, tā kā sākt ar sociālo dienestu. Ja nē, tad var arī tāpat mēģināt vērsties, aprakstot krīzes situāciju, un mēs noteikti izvērtēsim visus apstākļus. Vēl es vēlos izmantot šo izdevību, informēt, kad mums ir bezmaksas informatīvais tālrunītis. Viņš ir bezmaksas no mobilajām ierīcēm, ja droši var zvanīt darba laikā pa tālrunīti 800 1801, un mūsu darbinieki uzklausīs, jo bieži vien vecākiem ir jābūt lielai drosmei, lai vispār kādam lūgtu palīdzību, un kur nu vēl valstī. Ja? Tā kā es aicinātu tomēr zvanīt uz mūsu tālrunīti, un tur mēs jau varētu uzdot papildus jautājumus, un mēs varētu noskaidrot, vai šādā situācijā mēs varētu palīdzēt, un arī visu pa soļiem izskaidrot palīdzētu. Tāpat tiesu administrācija nodrošina klātienes klientu pieņemšanu. Tā kā droši Raņa bulvārī 15, darba dienās no 8:30 līdz 17, piekdienās līdz 16, droši cilvēks var nākt, izrunāties uz vietas ar mūsu darbinieku, paņemt līdz visu dokumentiņus, kas viņam ir šajā jautājumā, un turpat uz vietas, mierīgā gaisotnē, mēs visu izrunāsim, visu palīdzēsim, un ja ir pamats, tad mēs arī uz vietas uzrakstīsim iesniegumu, un cilvēkam tā kā, no tiesu administrācijas puses tiks nodrošināta visa informatīvā un arī praktiskā palīdzība iesnieguma aizpildīšanā. Paldies, ļoti strukturizēti un, manuprāt, arī ļoti noderīgi, un vēlreiz sadzirdēju arī to, ka sociālais dienests, mīļie vecāki, tas nav biedrs, tas ir atbalsts un palīgs. Tas ir instruments, kur var griezties un saņemt atbalstu noteikti, un tas ir jādara. Un mēs sadzirdēju to, ka solo vecāks, skaidrs, ka mēs runājam par solo vecāku šobrīd. Un tad ir šāds jautājums, vai solo vecākiem
iespējams izveidot papildus sociālo apdrošināšanu. Kas tad bez darba vai darba spēju zaudēšanas gadījumā spēj sniegt atbalstu? Vai kas tāds ir dzirdēts pārējie kolēģi? Te jau vairāk kārt ir jau izskanējis, ka tas galvenais atbalsta rīks ir sociālais dienests, jo sociālais dienests zina savus iedzīvotājus vislabāk uz vietas, un viņi, ja ir pirms mazāk pašvaldību, tad jau viņi zina apmēram to katra ģimenes stāvokli. Mums speciāli atbalsti vai mehānismi nav solo vecākam, jo gan bezdarbnieka pabalsts vai pensijas vai kāda cita, viss ir atkarīgs no sociālām iemaksām. Un tas, ko vecāks audzinā bērnu vai bērnus, kas ir līdz 18 gadiem, viņiem jebkurā gadījumā pienākās ģimenes valsts pabalsts, tas ir 25 eiro par vienu bērnu, ir 2 bērni par katru 50, 3 bērni par 75 un 4 un vairāk 100. Tas ir tas, ko var saņemt uz 18 gadu vecumam. Mēs esam arī cēluši šos ienākums sliekšņus, līdz ar to, lai kvalificētos maznodrošinātā statusam, tie ir 50% no mediānas, kas 377 eiro. Līdz ar to mēs darījām visu, lai šie cilvēki, kam ir zemāki ienākumi, var pretendēt vēl uz papildus atbalstu pašvaldībā. Bet, jebkurā gadījumā, ja cilvēks kvalificējas trūcīgās vai maznodrošināšanās statusam, pašvaldībā ir diezgan liela rocība sniegt gan juridisko konsultāciju, dažādu mājas, vai apkurei vai transporta pabalstu. Katra pašvaldība izvērtē katras cilvēku nepieciešamību un tad piedāvā viņam atbilstošo. Tā kā te jau vairāk kārt izskanējis, tas galvenā atslēgas iestāde ir sociālais dienests, un tiešām sociālam dienestam jābūt kā palīgam šām ģimenēm, nevis kādam biedam. Paldies par atbildi. Ļoti jāatzīst populāri dzirdēts jautājums, uz kuru mēs varbūt arī visi kopā varam mēģināt rast to atbildi. Ko darīt, ja tēvs nepilda šķiršanās vienošanos un neņem bērnus, kā bija norunāts? Dāmas? Varbūt es atbildēšu pirmā. Ja? Pirmkārt, es atbildēšu no 2 rakursiem, tādā skaitā no savām 2 profesijām, kuras man ir. Pirmā tā ir zvērināts advokāts. Protams, ka ja ir neskaidri juridiskie apsvērumi, tad ir jāgriežās pēc juridiskās palīdzības. Vai nu pie zvērināta advokāta, vai nu attiecīgi pieprasot valsts nodrošinātās juridiskās palīdzības veidā šo konsultāciju, lai zinātu par savām tiesībām. Otrs variants, par ko es gribētu minēt, ir, protams, mediācija, ja? Jo mediācija ir viens no labākiem domstarpību risināšanas veidiem, jo ļoti bieži, it sevišķi ģimenes strīdu gadījumos, jo tas ir ģimenes strīds, tur, kur ir vecāki, tur, kur ir bērns, labākais, kas vispār atbilst bērnu interesēm, ir vecākiem pašiem uzņemties atbildību un vienoties savā starpā par to, kas būtu vislabāk gan priekš viņiem, gan arī priekš bērniem. Ja? Jo šo vienošanās laikā tiek izrunātas ļoti svarīgas lietas, par kurām iespējams katrs no vecākiem pat nebija aizdomājies. Kāpēc nevēlās tikties, vai tur ir kaut kādi objektīvi apstākļi, vai tur ir kaut kādi apstākļi, kas saistīti ar personību, gan viena vecāka, gan otra vecāka. Trešais var būt arī bērna viedoklis, ka viņš, piemēram, grib tikties biežāk nekā ir paredzēts vienošanās, kas noslēgts starp vecākiem. Vai viņš grib tikties retāk, bet tur pamatā būtu noskaidrojumi kādu apstākļu dēļ. Un mediācija dod iespēju pusēm šo visu atrisināt, jo mediācijā var tikt iesaistīt arī bērni, noskaidrot viņu viedokli, vai vispār bērnam būtu interese komunicēt ar vecāku, jo ir situācijas, kad bērni kaut kādu motīvu vadīt nevēlās to darīt, un saprast arī, kāpēc, jo kāpēc būtu svarīgi tam otram vecākam pildīt šo saistību. Jo ļoti bieži tie strīdi veidojās tāpēc, ka viens no vecākiem grib vēl joprojām par kaut ko sodīt savu bijušo partneri. Ja, un tā ir tāda ietiepības pozīcija. Bet mediācijas ietvaros mēs no tā visa varam attiet, un viņa runā jau par savām patiesām interesēm. Kāpēc, piemēram, es nevaru tikties, vai es nevēlos tikties?
Ja? Tāpēc es pie reizes, kā teica arī mani kolēģi, gribētu informēt par to, ka mums valstī ļoti veiksmīgi darbojās ģimenes mediācijas programma sadarbībā ar Tieslietu ministriju, kur valsts nodrošina domstarpību risināšanu ar mediācijas palīdzību 5 stundu apmērā, ko apmaksā valsts, vai 7 stundu apmērā, ja viena no pusēm ir maznodrošināta jeb trūcīga. Šajā sakarā es aicinu tos vecākus, kuriem ir šāda problēma, vispirms mēģināt risināt šo jautājumu ar otru vecāku, jo jebkura tiesvedība ir smaga šajās lietās, ir laikietilpīga, un pats galvenais, ka mediācija ir daudz saudzējošāka priekš paša bērna interesēm. Gan arī pret vecāku, gan finansēm, gan arī iespējām. Paldies! Jā, te ir ko dzirdēt un ir ko arī droši vien pierakstīt visiem tiem, kuri seko līdzi, un ja gadienā nepavagūsiet to tā līdz galam izprast, varēs atkal un atkal noskatīties. Tāda iespēja jebkurā gadījumā būs par šo visu diskusiju. Katrā ziņā es domāju, ka mums ir laiks doties tālāk. Juridiskās lietas un šie juridiskie gaiteņi tik tiešām arī man personīgi dažkārt liekas tik ļoti sarežģīti, bet ja mēs tādā vienkāršā valodā runājam, tad tomēr ir diezgan viegli uztverams, kur tad kā un ko var saņemt. Bet ja reiz par atbalstu un ja reiz par to, kas ir šobrīd jau garantēts, ministra kungs jau iezīmēja par to, kas finansiāli mums tur ir, kādos svarkausiņos mēs esam, bet varbūt tomēr par sociālajiem pabalstiem, par garantijām, kādas mums šobrīd ir ģimenei, ja mēs paliekam viens ar savu bērniem. Kas ir vēl bez tā finansiālā starta mazā? Mums arī Saeimā ir bijuši ļoti daudz diskusijas par to, kas vispār skaitās šis te vientuļais vecāks, jo tās situācijas jau arī var būt dažādas. Protams, ja dzimšanas apliecībā ir svītriņa vai ir bijis letāls gadījums, tad to mēs zinām un to mēs varam klasificēt kā vientuļo vecāku. Bet arī tie citi gadījumi jau ir ļoti dažādi. Ir dzīvo šķirti, aizbrauc viens vecāks uz ārzemēm, iespējams skaita naudu vai dažādas situācijas nedzīvo vienkārši kopā. Līdz ar to ir grūti ir saprast to jēdzienu, kas tad ir šis te, definēt to jēdzienu, kas tad ir šis te vientuļais vecāks. Bet mēs esam diskutējuši, ka tie varētu būt cilvēkam ir svītriņi vai otrs laulātais ir bijis ar letālu gadījumu, un droši vien, ka tur gan būtu nepieciešams sava veida valsts atbalsts. Protams, uz nākamo gadu, zinot budžeta situāciju, tas nebūtu iespējams, bet joprojām gan ar nevalstisko sektoru, gan ar dažādiem speciālistiem notiek sarunas, kā mēs varētu atbalstīt šos te vientuļos vecākus, kas audzina vien paši bērni. Bet atkārtošos, ko iepriekš teicu, kurā gadījumā ir tiešām šis te maznodrošinātais vai trūcīgais status, sociālās dienas noteikti palīdzēt. Mm-hmm. Tad man jāpaturpina, varbūt Andai būs ko teikt, ministra kungu papildinot. Nereti jau ir tā, ka vecāks ir gatavs audzināt, nav jau problēma, viss ir ļoti labi, bet ir tas brīdis, kur gribas būt pašam ar sevi, varbūt aiziet līdz darbam uz mazu brīdi, tāda iespēja pastāv, vai šis jautājums arī jau ir sakārtots, vai tomēr vēl nē? Ja mēs skatāmies tādā droši vien bērna uzraudzības vai auklas virzienā, tad jāsaka tā, ka atkal jau minētais sociālais dienests ir tas, kurš var izvērtēt konkrētos gadījumus, ka tiešām šis te auklas atbalsts varētu būt piešķirams. Tie ir gadījumi, kad, piemēram, pirmskolas izglītības iestādē tajā brīdī nav vieta, respektīvi bērnam, tad var vai nu tikt līdzfinansēts privātais bērndārs, vai arī savukārt mēs varam skatīties arī tajā virzienā, ka sociālās dienas var pieņemt lēmumu par to, ka līdzfinansē šo te auklas sadaļu. Tāpat tās ir dažādas krīzes situācijas, kuras arī izvērtē kolēģi no sociālā dienesta. Tāpat, ja mēs runājam, teiksim, par bērniem ar īpašajām vajadzībām, arī tajos gadījumos sociālais dienests var vērtēt. Tā ka patiesībā šīs te iespējas ir. Nav gluži tā, ka nav nekāda atbalsta iespēju, bet, protams, ka tas, kas ir būtiski domājot par vecākiem, kuri audzina vieni, nereti viņi ir tie, kuriem šķiet, ka viņiem ir jāspēj iznest visu šīs te grūtums vieniem pašiem, viņiem ir kauns reizēm lūgt atbalstu, viņi nevēlas, lai gan patiesībā tas atbalsta tāds tīkls viņiem apkārt, tas ir reizēm pieejams, vai tie ir radinieki, vai, teiksim, tie ir arī tuvāki kaimiņi, reizēm arī kolēģi, un ir ļoti, ļoti būtiski stāstīt un lūgt reizēm arī šo te atbalstu. Man ir nepieciešams kāds mirklis, vai mēs varam ar tevi vienoties, ka tu, piemēram, pieskart uz kādu mirklīti. Un tas nav
nekas, par ko būtu jākaunas, tas nav galīgi nekas, par ko būtu jājūtas slikti. Bet savukārt, ja šādas iespējas nav, tad sociālā dienestā noteikti var vērsties ar lūgumu sniegt šo atbalstu. Un viņi tiešām arī izvērtē un ņem vērā šo sistēmu, kādā veidā šī ģimene funkcionē. Bet klausoties tajā visā, tomēr mēs visu laiku nonākam pie tā galvenā atslēgas dienesta kā sociālo dienestu. Un patiesi mums ir jāmudina visus nebaidīties, atklāt savu stāstu un doties uz sociālo dienestu. Tas noteikti nav biedz, bet tas ir atbalsts, kas vēlreiz var atkārtoties. Un tajā slēpjas ļoti daudz mehānismu, uz kuriem mēs patiesībā varam saņemt to savu vēlamo rezultātu. Jā, jo patiesībā viens no jautājumiem arī es gan aizliekšu drusku uz priekšu, bet atbildēšu jau uzreiz. Viens no jautājumiem bija, piemēram, arī, ja vecāks audzina viens pats un vecākam savukārt paliek slikti ar veselību, ko tajā brīdī darīt, kur tajā brīdī vērsties. Un šeit vēlreiz atkal jāvērš uzmanību uz to sākotnējo savu tādu atbalsta lauku vai loku cilvēkiem, kuriem mēs varam paļauties. Bet otra lieta, protams, ka ja tas notiek strauji un negaidīti, tad tieši tāpat vēršoties sociālajā dienestā, kur sadarbība ar bāriņtieši, tad meklē tajā brīdī iespēju, teiksim, nodrošināt kādu ārpusģimenes aprūpas formu bērnam, ja, teiksim, vecākam ir jāpaliek slimnīcā. Un pēc tam, savukārt, kad vecāks ir atguvis veselību, tad viņš var atgriezties mājās, bet tas, kas ir jāņem vērā pie šīs, ļoti, ļoti gribu likt pie sirds un teikt, ka vecākiem ir ārkārtīgi svarīgi rūpēties pašiem par savu veselību, jo katram no mums var būt tādi veselības krituma brīži, bet vecāks ir tas galvenais bērna dzīvē tajā brīdī, kad viņš ir viens pats. Līdz ar to arī sava veselība ir viena no tādām prioritārajām lietām, par kurām ir jādomā. Paldies! Paldies! Protams, un kā jau mēs te dzirdam, tad slēpjas dažādi atbalsta mehānismi, arī mājokļu pabalsts, kas nav mazsvarīgs dažkārt, tad, kad mēs paliekam vieni. Pabalsts atsevišķu izdevumu apmaksai. Jā, kas ir komunālā dzīve, piemēram, ikdienas dzīve, pabalsts krīzes situācijā vai pabalsts krīzes situācijā ir kas cits no pamata ikdienas atbalsta? Pēc būtības, jā, tur arī, protams, tiek vērtēts, kas tad īsti ir tas, kas ir noticis. Jo krīzes mēdz būt dažādas. Mēs skatāmies, piemēram, ja dzīves biedrs ir gājis bojā, tad tas var būt arī apgāvnieku zaudējuma pensija vai pabalsts. Un arī šos gadījumus izvērtējot, teiksim, ja tā ir nāve ģimenē vai kādi citi, patiešām krīzes neparedzami apstākļi, tad šie te pabalstu un finansiāla atbalsta veidi var būt dažādi. Un līdzīgi arī, kā tu minēji, par tādu biedu sociālā dienesta formā, ļoti bieži mēs saņemam tos komentārus par to, ka sociālais dienests, tie jau ir tie, kuri vēl sodīs vai nosodīs. Un es tiešām gribu vērst uzmanības to, ka sociālā dienesta funkcija nekad nav bijusi sodīta. Tā ir šī te iespēja iziet šo te ceļu, kur ir jādalās ar stāstu, kurš ir nepatīkams, ir jādalās ar stāstu, kurš ir gan smags, bet tā ir arī iespēja nokļūt pie tādām dzirdīgām ausīm, kuras var salikt šo te bildi kopā un atrast labākos ceļus un veidus, kā šo te cilvēku balstīt situācijā, kad ir grūti. Tāpēc, sociālā dienesta funkcija nav sodīt un nosodīt, bet gan iet pretī un mēģināt atrast, kas tad varētu palīdzēt. To, ko Andu papildinot, ka arī sociāla dienesta darbinieki, viņi specializējas kaut konkrētu virzienu, vai tas ir darbam ģimenēm ar bērniem, vai tas ir ar trūcīgajiem vai maznodrošiniem. Tas nozīmē, ka šie cilvēki ir tieši specializējušies uz šo grupu. Līdz ar to tā viņa kompetence zināšana, kā šiem cilvēkiem palīdzēt, pietiekami liela. Jā, tā tas tik tiešām ir. Mēs teiksim tālāk, laiks ir dārgs, jo mēs vairāk spēsim izdiskutēt, jo tas būs bagātīgāk visiem skatītājiem, kuri uz mums raugās. Tad, mediatorei, jums ir vairāk diplomu, tāpēc mēs pie viena pieturamies šobrīd. Labi. Kas notiek ar bērnu kopšanas atvaļinājumā nedodamo daļu, ja otrs vecāks faktiski nepiedalās bērnu audzināšanā? Kā šis izskaidrojas? Nenododamo daļu. Kas notiek ar to mantu? Redziet, tās situācijas ir dažādas. Ja? Te būtu ļoti svarīgi saprast, ko cilvēki ir domājuši ar šo nenododamo daļu. Ja? Jo katrs cilvēks pasniedz informāciju tā, kā viņš to saprot tajā mirklī. Jā, mēs mediācijā esam skatījuši jautājumus par to, kuram pienākās ģimenes pabalsts, ja bērni dzīvo pie viena vecāka, bet pabalstu saņem otrs vecāks, un tam vecākam, pie kura dzīvo bērni, viņam šķiet, ka tas ir negodīgi, ja? Jo reāli pabalstam būtu jāsako
bērnam. Teikšu tā, šāda veida strīdi, viņi ir tikai aizbergā virsotne. Pamatā ir pilnīgi citi strīdi, kas pastāv starp vecākiem. Ļoti bieži vecāki vēlas cīnīties, kurš ir labāks. Un pamatā šai cīņai stāva tāda iekšējā nedrošība, ka mani uzskatīs par sliktu vecāku, ja es necīnīšos. Ja? Tā kā faktiski es teiktu, ka šis jautājums varbūt nav tik daudz saistīts ar mediāciju, cik, teiksim, ar sociālo pabalstu sekošanu bērnam. Likums ir likums, likums ir jāpilda. Un, ja ir mainījušies kaut kādi dzīves apstākļi un bērns dzīvo pie cita vecāka, tad tas vecāks, pie kura bērna atrodas faktiski, arī ir tiesīgs saņemt to, kas viņam pienākās. Tas ir kā jurista atbildi, ja, kā jūs sapratat? Jā, skaidrs. Es saprotu, te ir tieši tā baža, ja vecāks, nu, ņemsim to par mammu kā piemēru, audzina viena, un šis te otrs cilvēks nepiedalās nemaz šajās attiecībās, šajā dzīvē, tad droši vien grib arī paturēt un šo nenododamo daļu pie sevis un nekur nedalīties nekad dzīvē. Ja arī kādreiz nāks saskarties ar to, ka, nu, jo vienā jaukā dienā es taču varu laboties. Jā. Un es taču gribu arī kaut ko no tā visa. Ļoti bieži tā tas arī notiek. Ja, kad šeit ir jāsaprot, mēs runājam par vientuļiem vecākiem, ja pareizāk sakot, vecāks, kurš audzina bērnu viens. Kā pareizi minēja arī ministra kungs, šeit ir jāsaprot, ko ar šo terminu mēs saprotam. Ja tas ir vecāks, kurš ir zaudējis savu laulāto, iestājoties laulātam nāvei, tas ir skaidrs, tas ir vientuļš vecāks. Bet šajā gadījumā tas jautājums iet par vecākiem, kuri ir dzīvi. Es tā to saprotu. Un attiecīgi likums jau uzliek pienākumu katram no vecākiem pirmkārt rūpēties par saviem bērniem vismaz minimālo uzturlīdzekļu apmērā. Ja tās iespējas nav, tad šeit nāk palīdzībā uzturlīdzekļu garantijas fonds. Bet ja tie ir divi vecāki, kur viens ietiepjās un kaut ko nemaksā, nu, tad ir jārisina vai nu caur tiesu, jo bērnam nav jācieš no attiecību izjukšanas, bet uzturlīdzekļu jautājums, viņš vienmēr ir ļoti smagnējs. Skaidrs, ka tie minimālie uzturlīdzekļi viņa neapmierina pilnas vajadzības bērnu uzturā, bet šobrīd, ņemot vērā to, ka viņi ir piesaistīti pie minimālās darba algas, tad katru gadu mainoties minimālai darba algai, tie uzturlīdzekļi arī auga minimālie. Un šobrīd, piemēram, tas, kas attiecās uz bērnu, kurš ir sasniedzis 7 gadus līdz 18 gadiem, tie jau ir 222 eiro mēnesī, ja, kas nav maz, ja salīdzinām mēs ar dažiem gadiem atpakaļ. Tā kā manā skatījumā šeit ir tikai, teiksim, stratēģijas jautājums otram vecākam. Vai viņš grib cīnīties, vai viņš grib vienoties? Ok. Jā. Iespējams, ka mēs šo jautājumu kaut kādā mērā varbūt interpretējam šobrīd, ja tas skan savādāk. Jā. Rēni, jums ir kas piebilstams? Es varu paturpināt. Jā, nu, arī pēc likuma ir šie 2 mēneši nenodoma daļa, kuram ir līdz 7 vai 8 gadiem vienam no vecākiem jāizņem. Bet tāpēc bieži ir bijušas diskusijas par to, ka bērnu kopšanas atvaļinājumu un bērnu kopšanas pabalstu vajadzētu dalīt ar vecākiem. Tāpēc mans uzstādījums, ka to nevajag dalīt, jo ja viens no vecākiem aiziet bērnu kopšanas atvaļinājumā, tad viņam tie 171 eiro, kas ir tagad, es gribētu, ar nākamo gadu man prioritāti ir dubultot šo te bērnu kopšanas pabalstu, tad tā būtu tā nauda, kas ir garantēta, ja iepriekš cilvēks nav arī strādājis. Jo bērnu kopšanas pabalstu saņem visi, kas arī nav veikuši sociālās iemaksas. Bet, jau kolēģi arī teica, bieži tie, un arī man ir vairāk pazīstami cilvēki izmantojuši mentoru pakalpojumus, ka dēļ vecāka strīdiem ciešo bērns. Un katrs vecāks aizstāvot savu taisnību, galvenais cieties ir tas bērns. Un gribētos, vai tie vecāki saprot, vienojās, un varbūt tas ir strīds par sīkumiem, un tāpēc mentoru pakalpojumi, manuprāt, ir ļoti labi, lai neciestu bērns. Tas ir galvenais. Paldies, absolūti, tāpēc mēs šeit esam šajā reizē satikušies, lai mēs runātu, un ne jau šajā mūsu diskusijā mēs runājam ar vecākiem, kas ir tur otra puse ekrānam, kuru ir pazaudējuši uz visu mūžu savu otro pusi, bet mēs šeit uzrunājam arī tos, kuri
ir šīs sliekšņa, šķiršanās slieksnis, dažādi apstākļi dzīvē. Viss, kas dzīvē var mainīties, bet, manuprāt, veselo saprātu mums būtu jāmēģina saglabāt. Un pāri visam ir bērna intereses, kuras 2 pieauguši cilvēki varētu ieraudzīt. Un tad jau viss izveidotos gana loģiski un ļoti dabiski. Bet tomēr, es audzinu viens, tāds ir šīs dienas mūsu temats, par ko mēs runājam, solo vecāks. Un nereti man ir nācies dzirdēt, ak, jau cik labi es jūtos kā solo vecāks, jo beidzot mani neviens neregulē un nekaitina ceļos tad, kad gribu, gulēt tad, kad gribu. Bet ko jūs domājat, varbūt šis tāds atvērts jautājums, pirms mēs dodamies tālāk, ko jūs domājat par to vecāku savstarpējo miedarbību bērnu audzināšanā šajā sakarā? Viens vienmēr grib būt labāks par otru. Vai šī cīņa ir vēlama? Es varu paturmāt, jā, tā kā atbalsts ģimenēm un ģimenes tēmas uzlicis kā prioritāti. Un, manuprāt, ir īpaši jauniem vecākiem, manuprāt, tā Eiropas politika ir kaut kur aizgājusi nepareizā virzienā, šī te liberālā politika, jo pēdējo 10 gadu laikā ģimene kā vērtība kaut kur pazudusi. Un bieži šie te jaunie vecāki izvēlās viens ir laiks sev ceļot, un mazam humoram biju apiņu raidījumā ar dažādiem profesoriem. Viņi teica, ka mūsdienu jaunai paudzei ir problēmas ar seksu. Jo viņi apguļās blakus, iesēžās telefonā, viņi nerunā savā starpā un viss. Un bieži šie jaunie vecāki netiekot ar sevīm galā, tas bērns tiek pāraprūpēts. Un tur jau tā lieta, ka tie vecāki jau netiek ar sevīm galā. Un, manuprāt, tā ir kaut kādas tās vērtību pazaudēšana, jo man jau liekas, ka nekas vērtīgāks par bērnu nav dzīvē izdomāts, bet dēļ to, ka ir kaut kādas, manuprāt, nepareiz domāšana bijusi un šī te ģimenes vērtību, man liekas, pasūkšana ir problēma daudziem arī mūsdienu situācijas un gadījumiem. Es varbūt papildināšu. Mēs runājam par ģimeni, kura šķirās, bet mēs maz runājam par to, ar kādu domu katrs no partneriem iesaistās šajā ģimenē. Jo nekad neviens otram partnerim neprasa, kādas ir tavas ģimenes vērtības, kuru ģimenes modeli mēs ar tevīm izvēlēsimies. Un pēc tam, kad šī sarunāšana nenotiek, un ģimene saprot, ka katram ir savs priekšstats par ģimeni, kas pamatots ar viņa pieredzi, vecāku pieredzi, draugu pieredzi, ja? Jo ģimeņu modeļi ir ļoti daudz. Ļoti daudz. Vienam patīk nedzīvot vienā telpā ar otru partneri vai negulēt vienā gultā. Ja? Otrs saka, nē, tas nav normāli, tā tad tu mani nemīli, ja tu nevēlies gulēt ar maniem vienā gultā. Ja? Šie ir tie ģimenes modeļi, jo katrs iesaistoties, jebkurās attiecībās, tanī skaitā arī ģimenes attiecībās, jau pamatā ieliek kaut kādas gaidas no šīm attiecībām. Un pēc tam, saprotot, ka tas nav tas, ko viņš ir vēlējies, viens jau ir uzsācis savā prātā šo šķiršanās procesu, bet otrs dzīvo tādā pasaulē, kur viss ir kārtībā. Un pēkšņi tas, kurš jau ir sapratis, ka nav kārtībā, viņš pasaka, viss, es šķiros. Un tam otram tas emocionālais sitiens ir diezgan pielīdzināms partnera zaudēšanai caur nāvi. Un tur jau arī veidojās visi tie strīdi. Jo vienam jau viss ir skaidrs sen, bet otram tas ir tapis skaidrs tikai tagad. Un, protams, ja man ir bailes, es kļūstu agresīvs. Es sāku sūdzēties, es sāku rīkoties nepareizi, kliegt, varbūt sist, varbūt vēl dažādas uzvedības varētu būt tam cilvēkam. Un tā arī ieejam dziļos konfliktos, no kuriem vairs netiekam ārā. Un savukārt papildinot arī tālāk domāt par šo šķiršanās procesu un par to, ka, teiksim, kāds no vecākiem grib būt labais, ļoti bieži abi vecāki grib būt labi. Savukārt, tur ir pietiekami daudz sāpju, aizvainojami, reizēm ļoti daudz citu spēcīgu emociju, kas liek bērnu tādā viduspozīcijā, ka katrs no vecākiem mēģina izstāstīt, ka nē, es taču biju labais, un tava mamma vai tavs tētis izdarīja tā, un tas man bija tik sāpīgi. Un tajā brīdī bērns nonāk būtībā starp diviem dzirnakmeņiem, tie ir divi cilvēki, kurus bērns ārkārtīgi mīl, viņi viens par otru saka ļoti daudz nepatīkams lietas, bērns jūtas vainīgs, jo viņš arī nezina, kuram vecākam ticēt, kā pret kuru no vecākiem izturēties, un tas patiesībā var būt tāds, jau ļoti, ļoti liels
tādu turpmāko problēmu rādītājs, jo tas ir stress, tā ir trauksme, tā ir vaina, tas ir reizēm arī kauns un nezināšana, kā tad ar abiem diviem vecākiem komunicēt. Un tas savukārt tālāk var izraisīt pietiekami nopietnas sekas arī tādā bērnu labbūtībā. Paldies! Tad, kad mēs esam vairāk kā jau pusē pāri, tad mēs beidzot sākam iejusties aizvien dzīvīgāk, tāpēc es tikai atgādināšu, kas šeit notiek, ja kāds ir ieslēdzis tikko mūsu un īsti varbūt vēl līdz galam nav uztvērs, par ko mēs šeit runājam, tad Bērnu aizsardzības centra bērnu un pusauģu uzticības tālrunis 116 111 īsteno kampaņu Es audzinu viens. Un noteikti jūs neesat vieni. Arī šeit brīnišķīgas personības Reinis Uzulnieks, labklājības ministrs, vēl joprojām šeit pat. Anda Sauļona, Bērnu aizsardzības centra vadītāja vietniece, Ilona Vērskalna, tiesība administrācijas juridiskās palīdzības nodrošinājuma nodaļas juriskonsulte, pareizi? Jā. Brīnišķīgi. Inga Ozolta, tiesu administrācijas valsts kompensācijas cietušajiem nodaļas vadītāja, un Faila Abasova, certificētu mediātoru padomas priekšsēdētāja, certificētu mediātoru un zvērinātu advokātu vistuvāk man. Un nu, mēs ar jums turpināsim, ja reiz par šo, dodoties mazliet tālāk. Tiešām tāds jautājums, uz kuru varētu ilgstoši meklēt atbildes, varbūt arī neatrast, kā būtu jābūt pareizi. Šeit ir stāsts par mantojuma lietām. Tas nozīmē, ka viens no vecākiem ir devies uz mākoņu malas un tagad ir jātiek galā ar šo visu jautājumu. Mantojuma jautājums ir pavisam sarežģīts. Un lūk, vai visās valstīs bērniem līdz 18 gadiem varbūt ir kaut kas dzirdēts, jāpieņem vispār mantojums, ja tas vēl ir apkrāmēts ar parādiem? Tas ir tāds globāls jautājums, ja, jo noteikti ir valstis, kurās ir pilnīgi cits regulējums. Ja, tā kā mēs ietilpstam Eiropas tiesību loku valstīs, ja, un mūsu atkal tiesības ir veidojušās no Romas ģermaņu tiesību sistēmas. Mūsu gadījumā, jā, bērnam līdz 18 gadiem ir tieši tādas pašas tiesības uz mantojumu saņemšanu kā jebkuram mantiniekam, ja viņa vecāks ir miris, pie kam bērns ir pirmās šķiras mantinieks, tātad liepējušais, ja, kuram ir tiesības mantot. Par citām es sniegtu jums pilnīgi nepareizi atbildies pateikt, ka jā, visā pasaulē šādi ir noteikti, ka tā tas nav, ir valstis, kurās ir savādāk, bet manā skatījumā tomēr Latvijā ir diezgan labi atrisināta šī situācija. Tas ir tāds mans viedoklis. Es negribētu kavēt ar atbildi, bet man šķiet, ka tagad jau arī bija mantojuma tiesība reforma, ja? Un līdz ar to ir samazināta šīs iespējas attiecībā uz kreditoru tiesībām un uz mantinieku pienākumiem pieņemt mantojumu. Bet skaidrs, ja bērnam, šeit jau bērnu pārstāv otrs vecāks, ne jau bērns pats manto. Ja? Viņš manto kā persona, bet viņa tiesību šajā gadījumā realizē otrs vecāks, kurš ir dzīvs. Vai jums ir doma jautājumā, ka ir miris tas, pie kura viņš... Es tūdaļ paturpināšu šo jautājumu. Varbūt vēl ir kāda versija, varbūt ir dzirdēts, kas notiek citās Eiropas valstīs. Pagaidām nav. Klusums ir piekrišana, tā kādreiz sacīja. Un tagad ir jautājums arī turpinājumā, vai iespējams izvairīties no mantas apsaimniekošanas man kā vecākam, kurš ir palicis ar savu atvasi 1, 2 vai 3, ja tas man ir apgrūtinājums? Vai es varu juridiski atteikties un teikt, nē, paldies, šis mani neinteresē, tas man ir sloks, pretējā gadījumā mēs ar ģimeni ieslīgsim parādu jūkli? Atteikties no mantojuma, jūs domājat? Atteikties no mantojuma var vienmēr, civillikums to arī paredz. Bet šeit ir jautājums par apsaimniekošanu. Apsaimniekošana, varbūt tas jautājums ir saistīts ar to periodu, kamēr mantojums tiek pieņemts, jo kādam viņu ir jāapsaimnieko šo īpašumu, lai neradītu papildus izdevumus. Piemēram, ja tas būtu nekustamais īpašums kā ēka ar zemi, tie izdevumi diezgan, relatīvi, atkarībā no īpašuma, protams, sastāv. Bet, ja mēs runājam par dzīvokli, dzīvoklis ir vienmēr katru mēnesi pieprasoši kaut kādas noteiktas izdevumus. Un tad, protams, ka var vērtēt, vai vēlas apsaimniekot vai nē. Ja mēs runājam tieši par vārdu apsaimniekošanu kontekstā. Bet atteikties no mantošanas var vienmēr. Un kur tas tālāk aiziet?
citiem mantiniekiem. Ja ir citas šķiras mantinieki, tad manto citi mantinieki. Ja neviena mantinieka nav, tad bez īpašnieku manta piekrīt valstī. Valsts ieņēmuma dienesta personām. Skaidrs. Paldies mūsu citiem runātājiem. Šobrīd miers. Dosimies tālāk. Anda, šis varētu būt jautājums varbūt jums par tādiem praktiskiem palīdzības pakalpojumiem. Vai valsts vai pašvaldības līmenī ir iespējams nodrošināt augles pakalpojumu viena vecāka ģimenei? Jā, tas ir arī tas, kur es jau biju paspējis paskriet uz priekšu. Ja mēs skatāmies valsts līmenī, tad droši vien, ka tā atbilde būtu drīzāk nē, bet katrā pašā pašvaldībā, tātad arī sazinoties ar sociālo dienestu, ir šie te gadījumi, kuros ir iespēja saņemt līdzfinansējumu vai finansēt augles pakalpojumu, un tātad uzskaitot vēlreiz. Tie ir gadījumi, ka tā ir trūcīgā vai maznodrošinātā persona. Tie ir dažādi krīzes gadījumi, kas atkal tiek izvērtēti speciālistu lokā. Tie ir tāpat gadījumi, kad vecāks audzina bērnu, kuram ir īpašas vajadzības. Tā ka jā, patiešām pastāv šādi izņēmumu gadījumi. Tātad droši vien jā, mēs nevaram skatīties, ka bērns iet dārziņā un viss cits notiek tā, kā vecāks vēlētos, un tajā gadījumā tiek piešķirts, bet ja ir grūtības un ir dažādas krīzes situācijas, tad, protams, ka tā var būt. Paldies. Un katrā ziņā droši vien ir arī jāpiebilst, ka katrā pašvaldībā ir savs sociālo pakalpojumu grosis, tieši tā. ko noteikti vajadzētu mēģināt izzināt, uzzināt, un tas noteikti ir liels atbalsts. Jā. Bet pie tādas emocionālas vērtības un emocionālais un psiholoģiskais atbalsts arī man bail audzināt vienai. Pavisam vienkārši fakts. Tad mēs mēģināsim tūdaļ atbildēt, kā tikt galā ar savām un bērnu emocijām pēc šķiršanās. Šis atkal varētu būt mediātorai jautājums jums. Jums sanāk ikdienā? Jā, mūsu ikdiena ir tiešām tā, ka tad, kad mēs strādājam mediācijā, sevišķi ģimenes lietās, viņas vienmēr ir emocionālas. Jā? Un tās bailes ir tas, kas ļoti bieži motivē cilvēkus uz nepareizu rīcību un nepareizu lēmumu pieņemšanu. Bet tas ir tikai normāli, jo šeit nevar būt nekāda strīda, ka ja man trūkst kādas informācijas, es vai viņu izdomāju, vai noskaidroju no kaimiņiem, paziņiem kaut ko nepareizu, un gala rezultātā man ir stress, man ir iekšēja panika, un tad, kad cilvēkam ir paaugstināts stress sajūta un panika, smadzenes nedarbojās tā, kā viņām vajadzētu darboties. Ja? Bet, ja mēs atkal atgriežamies vispār pie šīm bailēm, tā ir norma. Tas ir normāli. Neviens cilvēks, kurš stājas priekšā kaut kam nezināmam, jo laulības šķiršana ir nezināms moments, ja? Viņam ir šīs bailes. Un tieši mediācijas ietvaros viņš var izrunāt šos jautājumus, pastāstīt pa viņiem, kāpēc viņam ir baila, kas viņam ir nepieciešams, lai viņš justos labāk. Un tad, kad tas otrs laulātais, jeb dzīves partners dzird šīs bažas, viņš saprot, kāpēc cilvēks tā ir rīkojies. Bet, ja mēs nerunājam par mediāciju vispār kā tādu, ja, tad, protams, šis satraukums, viņam ir vieta, un šeit es arī gribētu pieminēt tos pašus sociālos dienestus, ja, jo ir ļoti daudz sociālajiem dienestiem piedāvājumu kā psiholoģiskā palīdzība cilvēkiem, kuri nonākuši šādās situācijās un kuri izjūt kaut kādu trauksmi un kuriem ir nepieciešams psiholoģiskais atbalsts. Protams, šeit arī ir jautājums, kā kura pašvaldība cik daudz piedāvā saviem iedzīvotājiem, bet viennozīmīgi šāda palīdzība ir. Un šodien vēl nav izskanējis, ka neatkarīgi no valsts pārvaldes sektora, kurā ietilpst arī pašvaldības, eksistē arī sabiedriskās organizācijas, ja, tātad, un arī sabiedriskajās organizācijās ir šīs atbalstošais personāls, kurš var līdzēt šiem vecākiem. Piemēram, gadījumos, ja viens no vecākiem un laulības šķiršanas iemesls būtu vardarbība. Paldies. Un varbūt tādos 3 vārdos saīsinot. Jā, vēl vienu jautājumu. Kā iekārtot dzīvi no jauna? Ja man ir 2-gadnieks, 4-gadnieks, kā es, kā vecāks, varu tikt tā viegli galā? Ir kāda atslēga? Varbūt sākot uzreiz jau atbildi, es teikšu, ka viegli tikt galā, tad, kad ir šķiršanās,
ļoti maz ticams, ka ir iespējams. Tas, kas ir svarīgi, un šeit primāri arī ir ļoti būtiski runāt par atbalstu, kas ir šim te vecākam, kas ir palicis viens un kurš audzinās turpmāk savu bērnu vai bērnus, tiešām domāt arī par savām vajadzībām. Un jau iepriekš jautājumā pieminētajām bailēm meklēt atbalstu un palīdzību, kas palīdzētu viņam to resursu noturēt tādā līmenī, lai var domāt arī tālāk. Bet pēc būtības, protams, ja mēs skatāmies klasiskās Maslova piramīdas būtībā, tā ir drošība, tā ir pajumte, tas ir ēdiens. Ja, teiksim, nav šīs iespējas, tad atkal saprotu, ka atkārtots ļoti daudz reizes, bet tātad tas ir sociālais dienests ar pabalstiem vai kāda cita veida atbalstu. Ja mēs runājam par cita veida ienākumiem, tad uzturlīdzekļu garantijas fonds, ja savukārt bijušais partneris, kurš ir dzīvs un ir vesels, neizskata iespēju maksāt kaut kādu veidu uzturlīdzekļus. Un nolikt šo te bāzi, sākumā nesagaidot arī no sevis ideālu vecāka lomu, nesagaidot no sevis, ka viss būs izdarīts perfekti un labi, un nesagaidot to, ka bērni neskums, un nesagaidot to, ka arī šis te pats vecāks neskums. Respektīvi, uzlikt pietiekami tādas realistiskas ekspektācijas, ka šobrīd tā ir ģimenē krīze, tas ir zaudējums. Svarīgi ir noklāt šo te bāzi, lai ir viss, kas ir nepieciešams tādam normālam dzīves ritumam, un tad jau domāt tālāk par kaut kādām citām lietām. Paldies. Pirms mēs, ministra kungs, uzdosim jums vienu no pēdējiem jautājumiem šodien šeit. Mums ir Madara, arī, cik es saprotu, sociālajā vidē jautā konkrēti jautājumu tikai nestrādājošiem vecākiem, kas audzina bērnu, viens pienāks trūcīgais status? Jā, es varu atbildēt. Tad nē, arī strādājošiem vecākiem var pienākties trūcīgais vai maznodrošinājis status. Es varbūt nosaukšu tos ciparus, varbūt tiem, kam interesē, lai klasificētos trūcīgā mājasemniecības statusam, tad pirmajai vienīgai personai mājasemniecībā ir 377 eiro. Un par katru nākamo 264 eiro. Bet, lai būtu maznodrošinātais status, tad vienīgai personai aizsniedzībā 604 eiro un par katru nākamo 423. Tas nozīmē, ka ja tu esi vientuļš vecāks un audzini bērnu, tad ar 1000 eiro tu vari klasificēties maznodrošinātam statusam. Un ar to tie sliekšņi ir pietiekami lieli, lai pie salīdzinoši zemiem ienākumiem tu vēl saņem no pašvaldības vai no sociāla dienas dažādu atbalstu funkcijas. Paldies. Un uzreiz vēl Inga mums jautā, kur un kā iegūt šo trūcīgo statusu tieši, kur to var? Ja Cēsu novadā Zaubas pagastā sociālais dienests uz vietas nav. Katrā pašvaldībā ir sociālais dienests, bet tas var nebūt katrā pagastā, jo mums ir arī bijis šī pašvaldība reforma, kur no 119 novadiem mums tagad ir 42, 43. Līdz ar to Cēsu novadā noteikti ir vairākās vietās, jo to izvērtē sociālais dienests, jo, pieņemsim, Ventspils novadā es zinu, kad ir katrā pagastā sociālais darbinieks. Dienests noteikti, ka nē. Līdz ar to šeit ir jāskatās. Pie maniem tieši vakar bija Cēsu deputāti, tā kā mēs par sociālām tēmām tieši runājām, bet ir jāskatās, jāmeklē, kas ir tuvākais sociālais darbinieks Zaives vai kādā pagastā, Zaubes pagastā, kur tad cilvēks var iegūt palīdzību. Jā, paldies. Un visbeidzot mēs tuvojamies finiša līnijai. Un mums ir jānovelk savas robežas kaut kādā mērā, un darba tiesības un aizsardzība. Darba vidē tā ir tā, kas bieži vien uztrauc, ir tīpaši, ja mēs kā indivīds tiešām esam savā trauksmes burbulī, un ja mums vēl darba devējs metas krāgā, protams, arī apzinoties, ka darba devējiem ir savas intereses un savu vēlme, tad, ministra kungs, man jums jautājums sekojošs. Audzinu bērnus viena, slimošanas laikā darba vieta mēdz aizrādīt, pat draud ar atlaišanu. Vai ir iespējams kāds aizsardzības mehānisms, ja darbu zaudē vienīgais apgādājamais? Tas, ka mums darba devējs un attieksme pret cilvēkiem ar invaliditāti vai vientuļiem vecākiem, jaunajām māmiņām ir uzlabojusies, tas tā ir, bet joprojām ir darba devēji, kas izturās pret tupušajiem māmiņām kaut vai cilvēki, kas audzina bērnu viens, ir, tam tā nevajadzētu būt, jo mēs nedrīkstam diskriminēt cilvēkus pēc to, kā viņam ir. Šeit ir iespēja, kurā gadījumā arī rakstīt valsts darba inspekcijai,
Un ir ievākt pietiekami daudz informācijas. Parasti es iesaku vienmēr rakstiet e-pastos, jo e-pastus vienmēr var saglabāt un izprintēt. Runājot, nekad neko nepierādīsi. Līdz ar to ar šādiem iesniegumiem var griezties valsts darba inspekcijā, jo darba devējs nedrīkst uztvert atsevišķu šo cilvēku, nedrīkst atlaist tikai dēļ to, ka viņš vientojuši vecāks. Paldies. Es gribētu arī papildināt, acīm redzot, tai mammai būtu svarīgi zināt. Šādās situācijās ir vērts arī iestāties arotbiedrībās, jo darbinieku atlaist ar darba devēju uzteikumu var gadījumā, ja tas ir arotbiedrības biedrs, tikai ar arotbiedrības piekrišanu. Varbūt tas varētu būt arī papildus garants un kaut kāda aizsardzība. Ļoti laba replika. Šis tiešām ir jāliek aiz auss mums katram arotbiedrībās slēpjas spēks. Man gribas teikt mīļi paldies. Mēs varētu runāt un runāt vēl un vēl, bet laiks ir tas mūsu zaglis, kad mums arī ir jāsteidz tālāk. Bet sirsnīgs paldies ikvienai personībai, kura ir taipus ekrānam, bet Lindai arī vēl ir jautājums. Vai pareizi saprotu, ka trūcīgais status nepiešķir, ja ir auto? Griežieties sociālajā dienestā un noskaidrojiet. Man tā domāju, ka ne. Domāju, ka nevar būt šķērs. Bet ir jāizvērtē katrs cilvēks atsevišķi. Es domāju, ka nē, jo cik ir zināms un ikdienā saskaroties uz sociālo dienestu, mēs taču braucam ar auto un neviens vien un saņemam pabalstu, atbalstu un vispārējo. Katrs gadījums ir individuāls, protams, bet praktiski resursi vecākiem, jums visiem, kas ir jāatceras, uzticības tālrunis bērniem un pusauģiem ir 116 111. Šo lieciet aiz auss, tas tiešām var noderēt. Pieejams šis tālrunis ir 24 stundas diennaktī un bez maksas. Sniedz psiholoģisku atbalstu bērniem un pusauģiem par bērnu audzināšanu. Tātad, kas vēl ir svarīgi, vēl ir viens tālruņa numurs, krīzes centrs Skalbe, kurš var steigt palīgā, un tālruņa numurs ir 116 123. Atbalsts pieaugušajiem, tostarp vecākiem, emocionālu grūtību, vardarbības vai šķiršanas situācijās. Arī šis tālrunis ir pieejams 24 stundas diennaktī, arī šis var noderēt. Un palīdzības tālrunis vardarbībā cietušajiem ir 116 006. Es ļoti ceru, ka jūs paspējāt pierakstīt šos tālruņa numurus, tad pavisam vienkārši 116 111 atbalsts bērniem un pusauģiem, Skalbes krīzes centrs 116 123 un palīdzību tālrunis vardarbībā cietušajiem ir 116 006. Psiholoģisks atbalsts, juridiska palīdzība un viss cits. Ministra kungs, paldies, ka bijāt kopā ar mums šeit, starp brīnišķīgām puķēm. Un paldies, mīļās dāmas, ka dalījāties ar savu pieredzi. Tā, es ceru, nav mazsvarīga. Un man gribas teikt tik vienam vecākam, lai kāda būtu dzīves situācija, jūs nekad neesat vieni. Un jums apkārt ir līdzcilvēki, apkārt ir atbalsta mehānisms, dažādi dienesti, dažādas iespējas. Viss svarīgākais ir ar abām kājām stāvēt uz zemes un ieraudzīt to, kur jūs gaida visvairāk tajā brīdī. Atbalstu jūs noteikti saņemsit. Arī es, Kaspars Markševics, vēl jums atlikušo dienu brīnišķīgi un paldies, ka jūs klausījāties un bijāt kopā ar mums. Paldies. Paldies. Paldies.